Un tēma ir sekojoša. Sarūktinājums, aizvainojums, nepiedošana un piedošana. Četri vārdi. Tad sarūktinājums, apvainošanās, jeb aizvainojums, apvainošanās, teiksim tā, apvainošanās. Tad sarūktinājums, apvainošanās, nepiedošana un piedošana. Četri vārdi. Vārds sarūktinājums, ne pats vārds, bet jēga šim vārdam, tas ir saistīts pamatā ar emocijām. Sarūktinājums ir emocijas, un sarūktinājumu izjūt jebkurš cilvēks. Cits vairāk, cits katru dienu pa 10 reizes dienā vai 20 reizes dienā, cits reizes nedēļā, bet katrs šo sajūtu izjūt. Taču apvainošanās nav tikai emocijas, tā ir tava izvēle. Sarūktinājums nav izvēle, tās ir sajūtas, kuras ir neizbēgams katram. Tāpat kā bailes vai prieks, tas ir izjūts. Taču apvainošanās, tā jau ir tava izvēle. Tas ir tas, ko tu dari ar sarūktinājumu. Nepiedošana salīdzinoši ar apvainošanos. Apvainošanās var būt cilvēka dzīves daļa, citam vairāk, citam mazāk, bet kad viņš jūtās sarūktināts, tad viņš nošķirās, nerunā, piemēram. Skābas seja, tas rūkts staigā. Bet tas ir īstlaicīgi, kamēr atkal izlīgs, un atkal viss ir kārtībā. Tas tā gadās, tas tā notiek, bet ja tas aiziet tālāk un kļūt par sistēmu un pieņemās spēkā, tad izauga nepiedošana. Un nepiedošana, tas jau ir dzīves stils, tas ir konkrēta pozīcija, pret konkrētu draudzi, konkrētu cilvēku, pret konkrētiem apstākļiem vai pret draudzi, pret Dievu. Piemēram, ir cilvēki, kuri ir apvainojušies uz Dievu. Un tas nav tā, šodien es biju apvainojis, rītā es labi pret Dievu izturos. Nē, viņam ir kāds nomiris, viņš ir kaut ko redzējis, viņš ir skolā iemācījies, Dievs ir ļauns, viņš ir slikts. Kāpēc Āfrikā bērni mirs badā, ja Dievs būtu, man mamma nebūtu nomirusi, aizgājis bojā katastrofā vai tamlīdzīgi. Viņš ir apvainos un tā ir viņa pozīcija. Dievs nekad nebūs labs pieš viņa. Nekad viņš nav labs. Ja? Tā ir pozīcija, tā ir nepiedošana. Un nepiedošana atnes postu gan tavā emocionālā veselībā un arī fiziskā veselībā. Tavos panākumos un it visā. Tas, kāds ir tavs dzīves, tas maina tavs dzīves virzienu. Un pat Jēzus vārdi ir, ja tu savam brālim nepiedod, arī es tev tavus grēkus nepiedod. Jēzus vārdi ir ļoti radikāli, un mēs zinām, ka uz Bībelā mēs skatāmies cauri Jēzus vārdiem, tad Jēzus vairāk kārtīgi min, ka var pazaudēt mūžīgo dzīvību, ja tu dzīvo nepiedošanā. Tāpēc tā ir ārkārtīgi svarīga tēma, un ja šo tēmu izprotu un pielieto, draugs, tu kļūsi stiprāks. Jo tikai piedodoši cilvēki ir stipri. Tikai tie, kas spēj piedot. Jēzus pat pie krusta karājās, viņš teica, piedod tiem, jo tiem nezinu, ko tie dara. Dzīvu piedošanā. Un ja sarūktinājums ir tikai un vienīgi emocijas, tad gan apvainošanās, gan nepiedošana un arī piedošana ir tava izvēle. Tas ir tas, ko tu spēji izdarīt. Tas, kā tu attiecies pret sarūktinājumu, kā tu attiecies pret aizvainojumiem. Tātad sarūktinājums, apvainošanās, nepiedošana un piedošana. Īsti iziešu cauri galvenām domām, kas ir ļoti svarīgas, un pēc tam ķersimies pie rakstvietām un noskaidrosim daudz dažas svarīgas lietas. Ko tad saka Bībele? Dievs pēc tevi darbosies. Es iešu cauri īsti un konkrēti, neizplūdīšu, bet ir savs plus tam, ka tu vairāk kaut ko runā, un savs plus arī, ka tu koncentrētāk runā. Tātad, mēs uzņemsim ļoti koncentrētu barību. Pirmais, piedošana ir iekšēji un ir ārēji. Viņi ir iekšēji un ir ārēji. Kas ir iekšēji piedošana? Tas ir tas, kā tu domā. Tas, kā tu domā, un tas arī, kā tu jūties. Bet ārēji ir tas, kā tu rīkojies. Piedošana, draugi, ir darbība. Tā nav emocijas pirmkārt. Pirmkārt, tas ir tavs domāšanas veids, kā tu pats domā. Ja tev aizvainoja, tev sarūktināja, tev šī sajūta ir no kāda cilvēka, vai no gal galā no Dieva, pat laika apstākļi var sarūktināt, draugs. Kad es trešdien atbraucu,
uz Jūrmalas folkrastos un daigas ziņās bija skaidri un gaiši divās laika prognozēs. Bija minēts, ka tur būs tikai saule. Es atbraucu un visur ir saule. Visur ir saule. Es vēl tā moto tā ir paramocīt. Un es iebraucu folkrastos un tur ir apmācies līdz horizontam. Es biju sarūktināts. Draugi, pat mēs pie salkarstiem vēl atgriezīsimies pašā noslēgumā, kā viss beidzās. Bet tā bija traģēdija. Es braucu speciāli, plānoju visu dienu no kaut kā atsakot, lai es būtu tur. Bet te ir apmācies un augstu, pat biezājā moto, tajā vēja jakā, pat tajā ir tā, kā ir. Un plumola tukša. Tā ir sajūta. Bet tad, ko es domāju iekšēji pret šo, to, ko es jūtu? Un ko es pēc tam daru attiecībā pret to, ko es sajūtu? Kā es rīkoju? Tad ir iekšējā un ārējā piedošana. Ārējā ir mana darbība, iekšējā ir manas domas un arī izjūtas. Tālāk. Pirmkārt piedošana ir domāšana, domāšanas veids. Otrakārt darbi. Un treškārt emocijas. Ja šīs lietas nesaprot, tad cilvēks ir faktiski purvā. Viss pasaules ļaunums, lielāko ties, ja inkantros mēs visi esam bijuši, ar ko mēs sākam vienmēr? Astumtības, nepiedošanas, ļaunuma gars. No kuriem sākās viss? No nepiedošanas. No nepiedošanas. Ja mēs tik turētu mīlu Dievu un savu tuvāko kā sevu pašu, kā var mīlēt savu tuvāko? Viņu ir jāpiedod. Tu jau nevar uzturēt attiecības ar cilvēku, ja tu nepiedod. Tad tu staigā rūk, tad tu no viņa nošķiries, tad tu sāc apurnāt, gal galā Kains nogalināja Ābeli. Un tā ir nepiedošana, tas ir sarūktinājums. Par ko? Par to, ka Kains dzīvoja grēcīgi dzīves veidu, bet Ābels divbīgāks bija. Tāpēc, kad Ābeli upuru Dievs pieņēma, bet uz Kaina upuru netika labi skatījās, bet vajadzēja pienest tādu pašu upuru, kādu pienest Ābels. Tā ir viņa paša vaina. Sarūtrēns uz brāli, ka Dievs pret viņu ir labvēlīgāks. Viņš nogalināja brāli, no kurais ļaunums? No nepiedošanas. Ja mēs turētu šo bausi, mīlu savu tuvāko kā savu pašu draugu, gan mums, gan citiem draugu, pasaule būtu citāda. Bet, ak vai, bez Dieva nav iespējama piedošana. Var fiziski, var mēģināt. Un tomēr būs tādas problēmas, kur bez Dieva ielušanās to atrisināt nevar. Un Jēzus saka, piedodiet, kā es jums esmu piedevis. Jēzus piedod mums mūsu grēks, un viņš saka, ja es tev piedevu grēks, tu piedod savam brālim, un ne tikai brālim. Jēzus pie krusta teica ienaidniekiem. Viņi nezin, ko viņi dara. Lūk, kāda bija viņa attieksme. Protams, ka viss nav tik vienkārši, ir dažādas situācijas un ar dažādu pieeju, un tāpēc būs divas tēmas, lai mēs pilnībā izprastu šo tēmu par piedošanu. Lai mums nebūtu putra galvā, bet skaidrību šajās lietās, un mēs varētu pilnvērtīgi dzīvot piedošanā, būt veiksmīgi, veseli, bagāti un iet mūžīgā dzīvībā. Amen. Tātad. Nākamais svarīgāk atziņa, kas tiks runās par ko tiks visā šajā mācībā. Sarūktinājuma sajūta ir katram. To es minēju, bet es atkārtoju īsi un konkrēti. Sarūktinājuma sajūta ir katram, bet turpmākā attieksme pret to ir izvēle. Un tālāk jau ir apvainošanās. Tā ir izvēle. Un ir pamatots aizvainojums. Tas ir punkts nākamais. Pamatots aizvainojums un ir nepamatots. Abos gadījumos ir jāpiedod. Vai pamatots tev izsaka kādu kritiku, vai nepamatots. Vai pret tevi slikti izturēt, vai kādu apstākli ir pamatoti vai nepamatoti. Tev jebkurā gadījumā pareizais variants ir piedošana. Bet ir būtiskas atšķirības starp, kad tevi pamato, kā tu izturēsies, kad tevi pamatoti apvaino vai nepamatoti. Piemēram, vienkārši piemēram, kas ir ikdienā visā Latvijā, pilsētā, pasaulē, tas ir ģimenes strīdi un tamlīdzīgi. Ja tagad vienmēr visur ir vīrieši vainīgi. Ja, tā politika ir arī Latvijā, visur ir vīrieši, ir ļaunie un tā tālāk, nežēlīgie vīri. Patiesībā jau bišķi cits vispār ir. Bet tā tiek pienes. Un bieži tā arī ir. Ja vīri spēlē azartspēles. Ir mazi bērni, bet vīri spēlē azartspēles. Naudu mājās nenes. Tev bērniem ēst vai? Jumtris galvas vaig? Bet tu nevar samaksāt. Jo gan savu, gan tavus pabalsts vai tavus
iekrāj, viņš iztērē. Ko darīt? Pieņemsim, ka tu ar sarūgtinājumu, tu tiec galā, bet tu mīli šo cilvēku. Tu tiek galā ar sarūgtinājumu, tu neesi apvainos, bet tu paņemi savus čemodānus un aizēji no viņa. Jo tu atbildi par bērniem. Tu atbildi par savu dzīvi. Tev taču ir jāēd, jādzīvo, jāģērbjās un normāli jāaug. Ar šādu cilvēku kopā nav iespējams vairs dzīvot. Nav iespējams. Nu, ja tu gribi dzīvot, ja tu gribi vienkārši nomirt badā, tu var palikt. Ja tu gribi, tu bērns atņem tev bārīnties un tā tālāk, tu var palikt, protams. Tu ej dzīvot citur, labi, tu neprasies otrreiz, bet tu ej citur un tu dzīvo un pelni pats savu naudiņu un pats tērē. Ko tu sēdi, tu pats arī baudi, pļauju un ēdi, nevis vecais aiznes azars spēlēs. Tu vienkārši aizēji. Apvainošanās ir tad, kad cilvēks, nu, tas ir redzams cilvēkam, viņš paliek skāps, viņš tika sarūgtinās, pamatot vai nepamatoti. Sarūgtinās un pēc tam ir skāpes seja un pēc tam viņš noši, viņš nerunā, jeb uzbrūk tieši otrādi, jeb terorizē, nepārtraukt, jeb aprunā tevi, jeb pat tiesās sūdz un dažādas lietas, nesmukas darē, ja? Dažādas lietas, vai pat nogalim. Bet tava attieksme šajā gadījumā, tu viņu mīli, bet tu nevar kopā ar viņu dzīvot. Tas nav rūgtums, tā nav apvainošanās un tā nav nepiedošana. Tātad ir pamatota un ir nepamatota. Piedošana, nepiedošana. Pamatota un nepamatota. Bet ir būtis, abos gadījumos jāpiedod, bet attieksme pret šo cilvēku tev būs citāda. Ja runiet par tavu personīgo veselību, par tavu drošību, ja runiet par emocionālu veselību, ko tu arī, nu, tur jāsaprot, ir katrā situācijā atsevišķi vajag labāk pakonsultēties, ir pirms ar mācītāju, ja tas ir draudzē, ja, kā rīkoties. Katra būs citādāka situācija. Taču tu piedod, bet tu nerunā ar viņu vairs. Tu piedod, bet tu nedzīvo vairs ar viņu. Ai, tu apvainojies. Vai tu, kad to draudzē tā māca? Tu, vai nav jābūt paklausīgam vīram, vai dievvārds to nemāca? Vai tu mācies nemācīja par piedošanu, tev jāpiedod? Piedot nenozīmē ļaut sev kāpt uz galvas, draugi. Ai, Jēzus pie krusta ļāva kāpt sev uz galvas. Jēzus vēl pirms pie krusta nomira. Viņš teica uz farizēju, jūs, ožu, zimus, nobaltātie kapi. Kaut uz jums, kaut pār jums nākt visi el sodību, Jēzus teica. Oh, kā tas savienojums? Jēzus nomira labprātīgi, lai izpildītu plānu, Dieva plānu. Nav par grēkiem un augšām celšanās. Un ik viens, kas tic tam, tiek izglābs. Tā ir Dieva mīlestība. Noskaidrojam, ir atšķirība. Piedošana abos gadījumos, bet kaut kādos gadījumos šī piedošana var izskatīties kā nepiedošana. Bet tā nav patiesība. Bet tev jāsaglabā savu sirds tīra. Sava sirds tīra. Ja, piemēram, kā draudzēs notiek, arī mūsu draudzēs, šad tad kāds kaut kur sarūgtināts, pēc tam sāk ļauni runāt, vai nu par mācītāju, vai par grupiņas vadītāju, vai par kādu cilvēku. Viņš sāk ļauni runāt. Ko tu dari? Ja tu esi vadītājs vai tu esi draudzes patriots, ko tu darīsi? Lai nesaindētu cits cilvēks ar viņu mēsliem, jo šī Inda jau viņa ātri pielīpa un pāriet ar citiem cilvēkiem, ko tu darīsi? Tu pateiksi citiem cilvēkiem, šis cilvēks ir sarūgtinās un viņš runā nepatiesību. Ar viņu nevajag kontaktēties. Bet ko viņš domās par to? Viņš uzzinās, ka tu kaut ko esi teicis par viņu, jums draudzē aprunā. Tā nav aprunāšana, draugi. Tu sargāji savu cilvēku. Tu pateici informāciju, bet viņš domās, ka tu aprunā, ka tu nepiedod. Nē, tu piedod. Bet ja tu tiešām nepiedod pats, ja tu tik slimīgi visu uztver un nevar normāli uz to reaģēt, īpašo līderi, tikai emocijās reaģē, tad tā jau ir cita problēma. Tā tiešām būs aprunāšana. Bet tu darīji tikai tāpēc, ka tas ir pareizi, lai pasargātu draudz un tā tālāk. Tu godi, kā gribiet to no malas. Es esmu piedevs, bet es rīkošos lūk tā. Es teikšu par tevi, ka tu esi slikts. Tā kā ja mācītājs saka par kādu, šis cilvēks ir slikts, nu, pamatotis. Ja viņš pamatot to saka, ja? Sargiet no šie cilvēki. Viņš zvana meitenēm un izaicina un cenšās. Tad viens nakts sakars dabūt tikai draudzē. Es pasaku, nu, pasaku vārdu uz vārdu, jūs aprunāt tur. Es gribēju paklusot visu un nē. Es labi darbu izdarījies. Paties, ka šis cilvēks ir bīstams. Amen?
Viņš teiks, nē, mācīs aprunāju, mācīs neaprunāju. Es tevi mīlu, tas viss ir kārties. Es saprotu, tu cīnies ar grēkiem, bet nu šitā tu nevarēsi izpausties. Eji citur izpausties. Āmen! Lūk, piedošana. Tālāk punkts. Tālāk punkts. Nekādu apstākļu maiņa, nekāda draudzes maiņa, ja godīgi pat grupiņas maiņa, neatrisinās problēmu. Neatrisinās sarūktinājumu problēmu. Neatrisinās aizvainošanās problēmu. Tā neatrisina. Atrisina tikai vienīgi piedošana. Saka, tikai piedošana. Tikai piedošana. Aiziet no draudzes sarūktinājumā ir lielākā kļūda. Tā ir pati lielākā kļūda. Un tam vairāk mēs pieskarsimies jau nākamajā sprediķī, kas būs nākamajā svētdien. Jo tad jau vairs neatiek upurs par grēkiem. Ejam pie rakstvietām. Ebrejiem vēstule 12.15. Ebrejiem 12.15. Pielūkodami, ka neviens nezaudētu Dieva žēlstību. Tad var zaudēt Dieva žēlstību. Dieva žēlstība glābšanai tev vienmēr būs. Viņa vienmēr paliek. Ja kurā laikā grēcinieks var nāpēc Kristus, kaut te pirms nāvis, viņš nāpēc Kristus, viņš saņem piedošanu. Bet var pazaudēt žēlstību tādā veidā, ka neviens nezaudētu Dieva žēlstību, lai nekāda rūkta sakne augstu izaugusi jums nekaitētu. Un daudzi ar to netiktu apgānīti. Kad daudzi vēl netiek apgānīti. Rūkta sakne sarūktīnā jums. Ja es izvēlos pēc tam apvainoties, un es izvēlos arī vēl nepiedot, es izvēlos. Tā ir tava izvēle. Tu viss spēj tā spēkā, kas tev tev stipē. Šis spredīts nav par, es viss spēju, aleluja. Ne, bet šis spredīts ir par to, ka tu spēj piedot. Vai pamatot, vai nepamatot. Zinu, ka mēs redzam šķiet, ka pret mums nepareizi izturās. Bet tā ir tikai šķiet. Tu tā domā, jo tev ir mēsli iekšā. Tev tur ir mēsli, un tāpēc tu tā slimīgi uzskati, uztver kaut ko. Nepārtraukt, tā bižinīs tās. Ja. Ja netiek ar to galā, var pazaudēt Dieva žēlstību, kad izauga. Ja nepreiz attiecās pret sarūktinājumu, un tu ieslīgsi ar nepiedošanā, nezinu to punktu, kurā brīdī, bet Dieva vārds saka, ka var pazaudēt. Un tas nav diskutējums. Un daudz tiek apgādināti. Kad rūk cilvēki saskatās ar citiem cilvēkiem, viņš apgādina. Sāpināti cilvēki sāpina citus. Pamatoti vai nepamatoti aizvainos. Nu, aizrādīja kaut ko. Ir cilvēki, kuriem neko nevar aizrādīt. Ai, ir cilvēki, kur to vien gaida, kaut ko pasaka viņiem. Ir tā, kur neko nevar pateikt. Viņiem nav audzināt, viņiem nevar palīdzēt. Viņi ir aizvainoti, viņiem ir nepiedošana. Šādi cilvēki saindē arī citus cilvēkus. Viens ābols saindē visu grozu, un tāpēc šādos gadījumos reizēm ir vienkārši jāteikt no šie cilvēki vaļā. Nu, jāteikt no problēmas vaļā, bet kā Staļins teica, nav cilvēks, nav problēma. Vesels tauts. Latvieši ir problēma, nav tāds tauts, nav problēma. Nav Latvijas, nav problēma. Tagad zini, cik daudz mūsējā valdība ir savārījuši pret Krieviju un pret Baltkrieviju. Vai cik daudz. Tādas lietas sarunājuši un karogu noplēsuši ir. Tā kā traki, suņi pilnīgi rīkojās. Kur ir piedošana? Šeit neiet runa, ka mums ir jāatver savas robežas un jādraudzējās. Tagad ir kaimiņi, ir viss jāpieņem un tā tālāk. Bet ir kaut kāda robeža. Ir tā redzams, ka cilvēks ir tā kā aptracis vienkārši vai nepiedošanā ir vai viņš ar galvu domā. Dzīve piedošanā, draugi, ir dzīve ar galvu. Pēc tam nāk ar emocijas. Sarūktinājums, apvainošanās, nepiedošana un piedošana. Labi, ka tas pēdējais punkts, vai ne? Ka tā piedošana arī mums ir pieejama. Otrā mūzes 15.23. Otrā mūzes 15.23 un tālāk. O tu pazīsti kādu cilvēku vārdā Māra. O tu zini, ko nozīmē Māra tulkojumā? Rūktā. Nē, nav jāmaina vārds. Tev nav jādomā par viņu kā par rūkto.
Bet varbūt citā valodā tas nozīmē kaut ko citu, iespējams, arī indiāņu valodā kaut ko, es nezinu. Tas nav tik būtas šie vārdi visi, bet te tā ir rakstīts, ka viņi nonāca Mārā. Mārā. Un viņi nevarēja Māras ūdeni dzert, Izraels tūkstensī, nonāca Mārā, nevarēja dzert Māras ūdeni no avota tā rūgtuma dēļ. Un tāpēc to vietu sauc Māra. Rūgs avots, rūgs ūdens. Draugs, rūgts cilvēks ir nebaudāms. Sarūgtināts cilvēks, ka tur viņi kontaktējas, viņš ir nebaudāms, nedzerams, nelietojams, nederīgs. Bībala skaidrs saka, ka vai tad avots var izdot rūgtu un saldu ūdeni. Tam tā nebūs notikt. Man bija doma, nu, vienkārši nesanās, laikam, laiks vai aizmirst to izdarīt, parādīt bildīti, kur ir apvainojies bērns. Apvainojies bērni izskatās vienkārši pretīgi. Nosiekalšos tad, man pienākās, nekas to nepienākās, ko es to došu, tas to būs. Nu, ja? Tu neesi redzējis, tad baigi apvainojies bērns, tad ļoti apvainojies to lūpu, to garu tādu, un tad, Un tādi paši ir pieaugušie, diemžēl, arī. Un ar viņiem nav patīkami kontaktēties. Viņš nav baudāms. Un zini, visa viņa dzīve faktiski nebūs Dievam baudāma. No sarūgtinājuma izriet, ja tu netiek galā, izriet daudz un dažādas problēmas. Līdz pat veselības problēmām. Piemēram, man ir tāds zināšanas, ka ja ģimenē ir nepiedošanas tā vecākiem, daudz tur strīdās un tā tālāk, tad bērniem var būt astma. Tas jau arī pēc pieredzes zinu arī. Astma. Pēc iepriekšējās prediķa, kuriem manis pienāca mediķis, viņš teica, tev mācītāji taisnība. Viņi neteica tieši par astmu, bet viņi teica pēc pieredzes zinu, ka jā, tiem, kam tur ģimenēs nav kārtībā, vecākiem visi bērni ļoti slimīgi. Tad ietekmē veselību pat. Ne tikai tev, bet pat bērniem. Nepiedošana. Un Mozes lūdzu Dievam, ko darīt? Un Dievs teica, tas kungs norādīja koku 25. pantā. Un viņš to ielaida ūdenī, un ūdens kļūst salds. Tas ir pārdabiski. Tāpat vien nevar kļūt salds ūdens. Tas bija brīnums. Draugs, piedošana dara brīnums. Saki, piedošana dara brīnums. Amen. Šis kos, ko ielēda ūdenī, kas rūktu, dara par saldu. Ej un izdara to. Ej un padraudzēs. Ej kaut ko uzdāvina. Es nezinu. Kaut ko izdara. Piedošana ir darbība. Neatkarīgi no tā, kā jūties. Ko tev tur nodarījuši? Ej, izlīdzamies. Tu domā, tur būs tāda reakcija. Tur nav vērts, draugi. Piedošana dara brīnumus. Pats Dievs ir uz piedošanas. Efeziešiem 4:30. Un neapbēdiniet Dieva svēto garu. Katrs rūgtums, lai ir tālu no jums. Tur ir arī citi grēki uzskaitīti, bet rūgtums. Tātad sarūgtināt cilvēks ar to, ka viņš izvēlās domāt ļauna pret cilvēku vai pat rīkoties nepareizi pret cilvēku. Viņš apbēdina Dieva svēto garu. Draugi, Dievu var apbēdināt. Dievs ir absolūti labs. Jā, viņš ir absolūti labs. Bet pasaki, kā ar tādu pretīgu, skābu cilvēku Dievs var sazīvot. Viņam nav patīkami. Svētās gars tiek apbēdinās, viņš paiet malā, un vēlnam ir vieta, kur pastrādāt. Un vainīgs es, tikai vienīgi tu. Inkontros mums ir pirmais, ar ko mēs, pirmais punkts kāds ir pie anketas? Asumtība un? Nepiedošana un? Ļaunums. Tātad. Vispirms ir asumtība, vai man bērnībā atstuma, un tāpēc es esmu tāds, ja? Mani astūma, un tāpēc man tu gribēja abortu uztaisīt, un tāpēc es esmu tāds, nekās. Draugs, astumtība pat par sevi tev neko daudz izdarīt nevar. Bet attieksme pret astumtību.
Nepiedošana cilvēkam, kas tev atstuma. Lūk, kur sākās problēma. Ne jau pati astumtība, astum citu gribi. Tev neviens neastum. Man tikko atnāca cilvēks, teica, man brālis vakcīnu dabūja un ir nedēļa ir uz gultas. T.B. Joshua, pasaules slavens evaņģēlis, praviets. Viņš ir miris. Vakcinācijas atbalstītājs viņš bija. Nāvis iemesls netiek izpausts. Viņš netiek izpausts nemaz. Vat tad mums nav par ko aizvainoties, draugi. Mums ir nepārtraukt apkārt. Mums ir objekti, kas mūs atstum. Bet nu, lietu šastum. Kas man no tā? Nu, bišķi pavārīšas un viss. Lai atstum. Kāda ir mana attieksme? Ko es domāju par to visu? Mums visiem nepārtraukt apkārt ir izaicinājumi. Mums ir sevi jāskenē, jāanalizē, jāpārbauda sevi. Un jāizdara secinājumi, jāizvēlās. Mēs viņiem piedodu. Halleluja. Tad var sarūtināt svēto garu. Un otrā ķēniņu 17. Viņi, kas upurēja savus dēlus un tā tālāk un darīja viss, kas ļaus tā kongācijas, te tā ir rakstīts. Viņi darīja to, lai viņu izaicinātu un sarūtinātu. Te Bībala saka, ka Dievu var pat sarūtināt. Abēdināt svēto garu un sarūktināt Dievu. Un zini, kas būs, kad tu sarūktinās Dievu? Zini, kas? Es jau to nolasīšu, kas būs. Niknams, otrā ķēniņa, 23, 26. Kungs nerimās savās lielajās dusmās, jo viņa niknams pret jūdu bija iedzies visu to kaitinājumu dēļ, ar ko manas viņu bija sarūktinājis. Tad, kad tu Dievu sarūktinās, tad viņš sarūktinās tevi. Nu, man skatās ļoti gudīgi, vai ne? Ja sieva mājās nepārtraukt terorizē vīru vienā dienā, ir fingals. Vai ne? Jeb otrādi. Dzēr, spēlē spēles, un vienā dienā, nu, ja sieva būs stipra, būs fingals. Ja sieva nebūs stipra, tad atnāc mājās no savas kārtīgi kazino. Un skaties, nav vairs mantiņas, nav vairs sieviņas, tu esi viens, sapsēmā dīna. Amen? Bet man ir laba ziņa. Zini, kad mēs iesākām draudzi Kristus pasaulē, un sākums mums bija viesnīcā Maritim vienu gadu, un pēc tam bija akadēmijā. Kāda akadēmijā? Zinātņu akadēmijā. Mēs vairākas gadus tur pulcējāmies, un tā bija ļoti laba vieta mums. Mēs tur bijām tādi, zini, pamatiedzīvotāji akadēmijā. Tur visi tie savējā bija visi tie uzraugi un tā tālāk. Labi tur bija. Un atceros, ka mēs kādu konferenci rīkojam. Es paaicināju kādu cilvēku. Kurš tur baigi nebija ieinteresēts mūsu draudzē. Nu, kuru es ar laikam biju sarūktinājis, bet viņš tomēr to krupi norija un atnāca sludināt. Viņš tā ir pats teica, nu, baigo krupi noriju, es vēl negribēju nākt, vēl saslimā pirms nākšanas vēl. Nu, atnāca tomēr, atbrauca. Un tad viņš ienāca zālē, paskatījās un redz, cilvēki daudz ir. Laikam izbrīnījās, ka, nu, te tomēr kaut kas notiek, es domāju, viņam nekas nebūs, bet tomēr kaut kas ir. Un zin, ko viņš pateica? Dāvids arī no visādiem salašņām uztaisīja komandu. Viņš nosauks mums par salašņām. Es tam maz neapvainoju. Zinu, kāpēc? Tāpēc, kad Dāvids patiešām no salašņām uztaisīja komandu varoņus. Skaties. 1. Samuēla 22.2. Pie Dāvida sapulcējās visi vīri, kas bija apspiesti, kam bija daudz parādu. Tie bija kazino spēlētāji. Un visi, kuriem bija rūgtums sirdī, iedomājies. Tie bija viņi tā komanda sākumā šajā cilvēkā, ar kuriem viņi bija. Tie, kam bija sarūgtinājums, nu viņi taču ir rūgti, nederīgi. Dāvids prata no šiem cilvēkiem uztaisīt varoņus. Palas par Dāvidu varoņiem. Sapņu komanda. Viņi gāja, viņi tā ar cūcību strādāja.
iedomājies, kamēr Sauls ar visu savu armiju profesionāli guļ, Dāvids saka, kurš man, vienkārši prikols, kurš man atnesīs krūzi ar ūdens no akas, kur Sauls guļ, kur ķēri, kurš atnesīs? Es, viņi aiziet un atnes. Iedomājies, atnes. Citā reizē viņi aiziet, izvelk no Saula, kurš bija gulē, nu, šķēpu paņem no cauri visai miesardzēji iziet, paņem šķēpu, paiet gabalu kā, ej, Saul, rekādi tev komanda ir nekāda. Alā, kad Saul bija atvieglotas iegājis, Dāvis nogrieza mētri stūri. Hei, es tev varēju nogalināt rekur, es to neaiztiku. Jo es neesmu sarūgtināts. Man nepatīk, ka tu man vajā, es cīnīšos, bet es neesmu sarūgtināts, es tev varēju nogalināt, es tev nenogalināju. Bet lūk, kāda bija viņam komanda? Draugi. Jā, es piekrītu, kad iesāk jauni draudzi, sanāk cilvēki no citām draudzēm dažādām, un viņas, tie, kas nāk no citurienes, parasti, tas nav vienmēr, bet īpaši, kad jaunas draudzes taisa, sarūgtināti cilvēki saskriem, tādi putraļi. Ties tur galā pēc tam, draugi, bet mēs esam izauguši par varoņiem, draugi. Saka, es esmu varonis. Amen, tu esi komandā. No visām salašanām mēs uztaisījām komandu. Mēs visu Latviju uzliekam uz ausīm. Amen! Jaunie gari trīs un redz no draudzes Kristus pasaulē. Amen. Dos gari slavu Dievam. Halleluja! Nākamajā nedēļā būs labs laiks. Tas bija laikziņas pa vidu reklāmu. Izmantojiet. Pat 28 grādi pat būs. Izmantojiet. Brauciet. Pie ūdeņiem. Vai sazinu, kur vēl. Kur tā vēl var glābties? Sārās grādos, ja ne pie ūdeņiem. Ok, ejam tālāk. Reklāmas pauze beigusies. Pat hokejā reklāmas pauze. Hokejs spēlē, pēkšņi pauze. Kāpēc? Reklāmai tā pauze, tiek dot. Televīzijās translē reklāmas, un tad arī viņi nespēlē. Tagad šī arī bija tāda pati. Jums ir problēmas. Tās atrastinās firma Ausiklītis. A kāds atcerās šo reklāmu vispār? Ja? Tas bija ļoti sen. Latvijas brīvvalsts sākumos. Tās pirmās reklāmas, tāpēc jau atceramies, ka viņas bija pirmās reklāmas, ko sāk rādīt par televīziju vispār normāli. Jums ir problēmas. Tās atrastinās firma Ausiklītis. Kāda jurista firma, kas tā bija neatceras, kaut kas tāds. Atdrošinātā, nu jā, Ausiklītis. Tagad droši vien tā vairs nav nemaz. Uzausu un noausu viskārtībā, vai izauga pa lielu zvaigzni. Es šodien uzzināju, ka Aurīgā ir zvaigzne. Kārši vēl tur bija zvaigznes izāris, ne? Visu ģimeni, visus bērns nosauca zvaigžņu vārdos, ne? Forši. Es kā viņš tic pa saviem bērniem, ka viņi būs zvaigznes. Tu būs zvaigzne. Nu, varbūt ne visi. Saka, es būšu zvaigzne. Amen. Ja tu dzīvos piedošanā, tiešām, tu būsi zvaigzne. Piedošana ir šķērslis uz panākumiem. Nepiedošana ir piedošana. Piedošana nav šķērslis. Piedošana tieši ir tas kos, ko tu iegremdē, un viss kļūst salts. Pirmā Tesalona tiešiem 2-2. Pirmā Tes 2-2. Apostuļi, Pāvils. Viņš saka tā. Pēc mūsu iepriekšējām ciešanām un apvainojumiem Filipos. Pāvils bieži piedzīvoja apvainojumus no jūdiem. Ļoti daudz viņš piedzīvoja vajāšanas un apvainojumus. Un viņš saka tā. Pēc apvainojumiem mēs Dievā smēlāmies drosmi. Lielā cīņas priekā sludināt jums Dievu evaņģēliju. Apostuļu panākumi ir izskaidrojumi arī ar to, ka viņi dzīvoja piedošanā. Nebūtu iespējams, ja viņi nespētu piedot. Un kā viņi to darīja? Skaties. Smēlāmies drosmi Dievā. Dievā. To enerģiju, ko dod sarūgtinājums. Nu, sarūgtinājums ir emocijas, un emocijas tā ir enerģija. Tā ir enerģija. Tevi, ka iedrošu galvā.
kur ka izkrāpēšu, ja tu, up! Bet tu tā, stop, ceļa zīme, braukt par labi. Un tu enerģiju novadi, kā sludināšu evaņģēliju visiem. Jo tā ir vienīgā cerība visiem tiem cilvēkiem, kas dara pār citiem. Amen! Nav cita ceļa. Var tur likumus izdomāt un tā tālāk. Nē, iekšējais izmaiņas, ko Kristus dod savu jaunpiedzimšanu. Sludināšu evaņģēliju. Lūk, kā rīkojas apustuļi. Lūk, kā es iesaku, rīkojas arī tev. Izmanto enerģiju pareizā virzienā. Mēs Dievās mēlāmies drosmi. Mateja 6:12, tēva reize. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Jēzus māca mūs lūgt, kad mēs sakam Dievam par saviem grēkiem piedošanu, ko mēs kaut ko esam sadarījuši, mēs atsakam, man ir tāda vaina, piedod Dievs. Bet kā es piedodu saviem parādniekiem, jo tālāk ir teiks, 15. pantā, ja jūs cilvēkiem viņu noziegumus nepiedosiet, jūsu debesu tēvs, jums jūsu noziegumus arī nepiedos. Punkts. Ja tu nepiedod, lūk, kur ir, var pazaudēt žēlstību šajā gadījumā, ja tu izvēlies dzīves veidu nepiedošanu. Un tie ir Jēzus vārdi. Mēs skatāmies to ar Jēzus vārdiem, arī veco darību. Ja tu brālim nepiedod, tev arī nepiedod. Tāpēc šī tēma ir ļoti būtiska, ļoti svarīga un aicina uz dzīvi piedošanā, uz panākumiem un uz svētību. Un tā ir tēvreiz, tā ir lūkšana. Tas nozīmē, ka piedošana un nepiedošana ir saistīta ar lūkšanu. Viens, kas ir saistīts. Ja cilvēks ir dzīvo nepiedošanā, viņam tiek traucētas lūkšanas. Un padomā, kāds apburs lokas sanāk. Ja tev ir traucēts lūkšanas, nepiedošanas dēļ, tad kā tu uzvarēsi šo nepiedošanu bez lūkšanas? Kā nevar paturēt žēlstību? Mierīgi, tu pat palūkt nevarēsi. Kad tu jau varš pat palūkt, pat vairs nevar. Kamēr tu var palūkt, kamēr tu var atvilkties uz draudzi, kamēr tu var būt savā grupiņā, tikmēr tev ir cerība. Kad tu jau varš nav šis instruments, draugi, nepiedošana, tas ir ļoti spēcīgs sātana ierocis. Un situācijas daudz ir tādas, kuras bez lūkšanas nevar uzvarēt. Skaties, Marka 11:25. Kad jūs stāvat Dievu lūgdami, tad piedodiet, ja jums kas ir pret kādu. Lai arī jūs tās, kas debesīs, jums piedod jūs pārkāpumus. Kad tu lūdz Dievu, piedošanā esi. Bet lai to šo piedošanu dabūtu, tev jālūdz Dievs ir. Tāpēc PAD ir ārkārtīgi svarīgi. Būt draudzē. Viss slimākais, ko var izdarīt, apvainoties uz kādu un nenākt uz draudzi. Tas ir viss trakākais, jo tiklīdz tu vairs neesi draudzē, vēlns jau gavilē. Viņš ir izrāvis to no vietas, kur tu varētu spēt piedot vēl. Kur tev palīdzēs piedot. Kur ir Dievs spēks. Un arī lūkšana kambars. Mums vēl ir 4 aktvietas. Un tad būs laimīgs beigas. Visi visiem piedos un gaidīs nākamo sprediķi. Bet, nu, viss nebūs tik īsts, tas rakstvies. Tā kā varat tur nekustēties daudz. Ok. Jau uzreiz sakustās visi, ka pasaka, vēl tikai 4 rakstvies. Kaut ko jau liek nost, jau viss, jo, uf, beidzot. Halleluja. Viss tikai sākās. Un es to varu arī iztiept arī. Man ir 55 piemēri visādi. Jābūt mācītājiem, kurš māc konkrēti īsi un konkrēti visu pateikt un nemuldēt, vai ne? Labi, tagad viņš sāk muldēt, jau iztērēja jau vienu minūti jau. Otrā Mozus 34:7. Dievs, kas tūkstošiem saglabā žēlstību, piedod noziegumus, pārkāpumus un grēkus, bet neatstāja nevienu nesodītu. Piemeklēdams tēvu grēkus pie viņu bērniem un bērnu bērniem līdz 3. un 4. augumam. Šeit tiek uzskatīts šajā rakstvietā, ka līdz 4. paaudzei bērni mantot var vecākus grēku sekas un grēkus, gan grēkus, gan sekas. Un šai tēmā jau es pieskāros, ka vecāki dzīvo nepiedošanā, sekas baudīs arī bērni. Tāpēc, draugi, padomāsim arī par bērniem. Kā jūs dzīvojat ģimenēs? Padomāsim par bērniem.
Ja tu esi grupiņas vadītājs, ja tev ir nepiedošana, sēks būs pie tavas grupiņas. Ja mācītājiem ir nepiedošana, sēks būs visā draudzē. Jo tur ir vēlnā vieta. Tava nepiedošana neizbēgami un negatīvi ietekmēs tavus bērnus. Tuvākos, ja esi līderis, tad tavus cilvēkus. Psalms 103, 3. Pants. Viņš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Tā ir laba ziņa, ka viņš piedod visus grēkus un dziedē visas vainas. Bet tu redzi, ka vienā teikumā ir piedošana, piedod un dziedē. Tāpēc piedošana ir saistīta ar dziedināšanu un nepiedošana ir saistīta ar slimībām. Ar slimībām. Emocionāli, garīgām un arī fiziskām. Arī ar neveiksmēm, arī ar nelēmēm. Bet labā ziņa ir, ka viņš piedod visus grēkus un dziedē visus vainas. Tā ir labā ziņa. Katrs cilvēks, tu, es, katrs var tikt galā ar sarūktinājumu. Katrs kristietis var tikt galā ar aizvainojumiem. Katrs var izvēlēties. Katrs var tikt galā ar nepiedošanu. Katrs spēj piedot un dzīvot svētībā. Efeziešiem 4:31. Efeziešu vēstules autors skaidri saka, katrs rūgtums, un tur arī citi uzskaitīti grēki, tur ir bāršanā zaimi, lai ir tālu no jums, lai ir tālu no manis. Rūgt, sarūgtinās, katrs rūgtums, lai ir tālu no manis. Saki, katrs rūgtums, lai ir tālu no manis. Lai ir tālu no manis. Halleluja. Katrs var tikt galā. Matai 18:22 Jēzus saka, kad Pēters atnāk pie Kristus un saka, nu, laikam Pēterim kāds, Jānis vai kāds darīja pāri. Droši vien, ka Jānis, šis mazgadīgais tur bija, visjaunākais bija, cik var saprast no dažādām tām, tiem avotiem, kad Jānis bija jaunākais. Varbūt vēl kāds bija tur jaunākais, bet viņš bija jauns. Pavisam jauns. Un ļoti iespējams, kad viņš darīja pāri Pēterim. Pie galva pat sēžot Jānis pie krūts. Un, kad kaut ko vajadzēja zināt, tad Pēteris tās, jau, paprast Jēzum. Paprast, tu. Nezinu, kam, kurš darīja pāri, bet Jēzum komandā apustuļi nevarēja sadzīvot. Varēja? Bet tu nevarēja atcerēties kādu vēl gadījumu. Ļoti spilgtu gadījumu, kas parādīja, ka viņi bija ļoti lēpni. Viens pret otru slikti izturējās, un kad tur bija nepiedošanā ļoti daudz augļu tur, nu, vietas bija. Atcerēties kādu gadījumu tādu, piemēram? Jā. Pērkojam dēlu, nāk pie Jēzus, saka, ej, ko par mammu vēl pēc tam? Jēzu apsoli, ka tu darīsi to, ko mēs tev lūksim. Jēzus neapsoli. Kā tā? Ko jūs gribat? Mēs gribam, tad, kad tu nāk savā valstībā, būt pārāk par pāriem. Mēs gribam būt tev viens pa kreiso roku, otrs pa labo roku. Mēs gribam. Jānis un Jēkabs. Pareizi? Cebedēja dēla. Viens pa kreiso, otrs pa labo. Mēs gribam sērēt. Un tad Jēzus saka, jums tā nebūs būt. Valdnieki, lielie valdnieki apspiež vājos. Jums tā nebūs būt, lai tas, kas grib būt pirmais, lai citam kalps. Viņš audzināja viņus. Un viņš bieži Jēzus teica, kas brālim nepiedod, tam es nepiedodu. Punkts. Cik svarīgi ir draudzē piedošana. Svarīgāk nekā pasaulē. Tas būs nākamā tēmā, bet nav iespējama draudze. Viņi nevar funkcionēt, ja draudzē pamats. Viens no pamatiem nav piedošana. Tas nav iespējams. Draudze ir izjukus tad. Draudzes nav. Liels grēks ir brālim nepiedot. Māsām arī tak. Ā, mācīt, es teicu tikai brāļiem. Un Pēters nāpē, Jēzus, Jānis kārto reizi kaut ko ir pateicis, nosūzējis, kaut ko izdarījis, es nezinu, bet viņš nesaka vārdā, kurš ir vainīgais. Viņš saka, bet Jēzu, cik reizi jāpiedod ir? Pietiek septiņas.
viņš izdomājas pēc kaut kādas tradīcijas vai parāžas kādas, 7 reizes un viss, pēc tam, kad došu pa galvu. 7 reizes pietiek? Jā, viņš tā prasīja, laikam cerēja uz pozitīvu atbildi. Jā, es teicu, kādas 7? 70 reizes 7. Pēters ņem kalkulātoru un rēķina. 490. Nē, ja es ar to domāju, dzīve piedošanā bez variantiem. Bez variantiem. Ir daudz raksturvietas, pie kurām mēs nākamā sprediķī pieskarsimies. Viņš saka, ja tos brālis nāk pie tevis, nu, piemēram, Lukas 17, 3 un 4. Sargies, ja tavs brālis grēko, pamāci viņu. Ja viņš nožēlo, piedod. Ja viņš grēko pret tevi 7 reizes dienā un 7 reizes nāk pie tevis un saka, man ir žēl, piedod viņam. Dzīve piedošanā, tas ir kā likums. Attieksme var būt savādāk. Tu pamanīji šeit, ja viņš grēko un nāk un saka, ka viņš ir grēko, viņš atzīst, ja, bet turpina. Ja. Tā jocīgi ir atzīst, bet turpina. Atzīst, bet turpina, bet tas ir labāk, kā neatzīst. Ja. Viņš kā piedod, bet nenozīmē, ka tev ar to brāli tur jāturpina vienmēr kopā sēdēt visur un klausīties visu murgas. Ja. Bet tik un tā, dzīve piedošanā. Labākais variants, draudzā vispār nav varianti. Jāpaliek sadraudzībā. Amen. Amen. Nu, noslēgumā par to, kas tad notika Salkrastos. Kas tad tur notika? Atbrauc Salkrastos, divas laika ziņas to savos, paskatos, saule. Pietiekoši tie grādi, tā, ka var saļoties. Atbrauc un visi jākāl, viss nomācies. Kas tās par laika ziņām? Nu, kas viņas vispār taisa? Kas ir tādi? Nu, tāds, nu, nelaimīgs bīškiņi bija, nu, ļoti, zin, ka kaut ko grib nopirkt, tad nesanās, ja tur kaut ko būs, man domā, nav. Kāds kaut ko apsolīja un piekāsa, zin, kāds sajūta, nav forši, vai ne? Sarūkstrinās vai dusmas, kas tur kuram tur pēc, tur kas vairāk, tad melanholiņi, flegmātiķi, sangvaniķi, tūlējiem visiem šiem, kas tur kuram tur, vāk. Vistrakākie cilvēki ir flegmātiķi. Zin, kāpēc? Es nekad neesmu redzējis, ka viņi apvainotos. Viņi neapvaino, bet zini, kas ir? Tā, ka viņi apvainoja, tad ir visu. Tā, ka tie apvainoja, tad ir beigas. Es esmu holēra. Nu, holēriķis. Vēl kaut kas pieaugums, varbūt kaut kas sangviniķi arī, es nezinu, bet nu, holēriķis man ļoti atbilst visu tie. Tā kā, tu ātri aizvilsties, bet tikpat ātri arī izkūsti. Bet flegmas ir savādāki. Tie vienmēr visi ir labi, bet tā kā es šos esmu redzējis, un tā kā kaut kas tiešām uznāk, tad ir cauri. Tu tur var iet un dāgnāt dāvanas, tur uz ceļa lūkties, tur man. Nu kā ir virs tūkst mums galvas vēl? Nebūs nekas. Neko nezin. Wow. Draugi, gan holērām, gan flegmām, gan melanholiķiem un visiem sangviniķiem, draugi. Uz visiem attiecās, jebkurās situācijās, dzīve piedošanā. Un īpaši attiecās tas pret brāļiem savā starpā. Pirmkārt, brāļiem un māsām. Un arī starp brāļiem un māsām, māsām un brāļiem, māsām un māsām un brāļiem un brāļiem. Jā, labāk saprast, jā. Brāļi, brāļi, māsas, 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 brāļi, brāļi un māsas. Visu savā starpā jābūt ir mīlestībai. Amen. Zin, kā Jēzus saka, nevis Jēzus, bet psalmā ir rakstīts, cik jauki un cik mīļīgi, kad brāļi kopā dzīvo vienprātībā. Tas ir kā dārga eļa, kas tak pār galvai un Ārona bārdā. Iedomāju, Ārona bārdā tak eļa. Tu zini, par ko tu runi par lietu psalmā? Es zinu, es izstudēju jau. Tas nākamās prediķī. Tāpēc, kad tēvam vienmēr bija daudz dēla. Ādi, man bija 7 dēli, 7 dēli. Viņiem visiem bija daudz dēlu, un dēli bija svarīga. Viens no viņiem bija pirmsmitais, un tas mantoja visu šīs tiesības vecākā dēla. Un ļoti bieži bija konflikti starp šiem dēliem, un tas draudēja to, ka viņi pat var nogalināt viens otru pat. Un tā viņi arī darīja. Ko arī Jāzepa viņi izdarīja? Iemet bedrē pārdevu, jā? Un tas draudēja ar to, ka tēva faktiski visu, viņa zeme, īpašumi, viņa vīzija, tas viss tika apdraudēts. Un tāpēc
psalmā rakstīts, cik jauki un mīļi, ka šie brāļi tajā ģimenē vienprātīgi dzīvo. Tā ir plaukstoša ģimene un biznesa un tā tālāk viss. Cik laba tā drauze, veiksmīga un plaukstoša, kurā brāļi, māsa, brāļi. Viss dzīvo vienprātībā. Tas ir tā kā eļļa, kas tā bārdā. Tas ir tā kā dārga eļļa, kas tā ārona bārdā. Nu jau varētu beigt tos prediķi. Kā tā beidzās tie salkars galā? Salkars beidzās tā. Es skatos tālumā līdz apārsnīm. Melns. Skatos vēju. Un tieši no tā melnā pūšas vējuš. Visur apārsnī, viss ir mākoņos. Nu, kādā sakarā tur varētu būt vēl saule šodien. Un tad es sāku domāt, bet ja no tas nav melns, bet zils. Ja no tas ir debesis, bet skatos, visu acis izskatīja. Paskatos citur, skatos, ne no melns, bet ja no zils tomēr. Galu galā notika tā. Tas tālumā, ko es redzēju, patiešām bija melna mākoņa, bet kopā ar zilām debesīm. Šie melnie mākoņi tā arī neatnāca, viņi palika tur, kur viņi bija. Bet tā zilās debesis atnāca pēc pusstundas pār visu slaukras plūdumā. Un es laimīgs, es gribu 8 vakarā. Cepos. Net bišķi redzi, ja? Iecepos. Vakara saulē. Vakara saula nav nekāda. Un tomēr, draugs, ne viss, ko tu redzi, ir tas, kā tu redzi. Tur aiz mākoņiem vienmēr ir saule. Vai, kur tad es varu visu sakārtot, kur tas esam nepiedošanām, saviem trūkumiem dažādiem un asumtībām un nepiedošanām. Vispār man dzīve galīgi sačaka, draugi, tu skaties uz tiem mākoņiem, tas ir bezcerība, bet Dievam viss lietas ir iespējams. Un šī atslēdzina, draugi, bieži ir vienkārša piedošana. Saki, piedošana. Amen. Tāpēc izrunājiet savās grupiņās, padomājiet paši par sevi, par citiem cilvēkiem, īpaši par attiecībām draudzē. Izlīdzinieties, kaut ko uzdāviniet, nu, noriskē. Draugs, nu, aizēj pie tiem kaimiņiem parunājies, nopriezt kā dāvaniņi. Pavad laiku kopā ar kādu cilvēku, nu, es nezinu, padomā pats, ar kuriem tevies liks attiecības. Mēģini kaut ko darīt lietas labā no savas puses, un tur tīri savas sirdsapziņa. Amen. Lai Dievs tev svētī. Ja tu nepazīsti Jēzu kā savu personīgo glābēju, ja tu neesi viņu ieaicinājis savā sirdī, atdevis viņam savu dzīvi, tad mans aicinājums šodien ir tieši priekš tevis. Tev ir unikāla, brīnišķīga iespēja pieņemt viņu, lūgt grēku nožēlas lūgšanu, lai viņš ir tavs dzīves kungs. Viņš vēlās tev svētīt, viņš vēlās tev glābt, viņš vēlās tev dziedināt un galu galā dot mūžīgo dzīvību. Tā kā, ja tu esi tas cilvēks, tad nāc šeit priekšā un mēs lūksim, es palīdzēšu tev lūgt grēku nožēlas lūkšanu. Es teikšu lūkšanas vārds priekšā, pavisam vienkārši viņi ir, tur nekas nav jāizdomā no galvas. Bet tā ir ļoti svarīga lieta, vissvarīgākais lēmums, ko tu vari izdarīt, ko tu vari pieņemt savā dzīvē, ir teikt Jēzum jā. Un tavu dzīvi mainīsies, ja tu to vēlies, tavu dzīvi mainīsies kopā ar Jēzu. Un mēs lūksim, es teikšu lūkšanas vārds priekšā, un tu saki aiz manis, un saki tos balsī, tā, ka tu pats arī var dzirdēt, un var aizvērt acis, tā būs vieglāk domāt par lūkšanas vārdiem. Un tad mēs lūksim tagad. Dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca cilvēku miesā un dzīvoja virs zemes, un kurš nomir pie krusta un samaksāja par visiem maniem grēkiem, kurš 3 dienas bija kapā, 3. dienā viņš augšām cēlās no mirušiem, tagad ir uzņemts debesīs pie tavas labās rokas, un caur svēto garu viņš ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks un pats sevi nevaru izglābt. Tādēļ es lūdzu piedod man visus manus grēkus. Es vēlos, lai tu esi mans dzīves kungs. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti.
man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Paldies Tev, Kungs Jēzu. Amen.